Labdien! Esat laipni lūgti ikgadējā cilvēktiesību konferencē, kur organizē Rīgas juridiskā augstskola. Kā katru gadu konference apskatīs aktuālos cilvēktiesību jautājumus Latvijā, aktualitātes Eiropas Savienības tiesā un Eiropas cilvēktiesību tiesā. Otrā šodienas konferences daļa tiks veltīta paneldiskusijai – cilvēktiesības, ierobežojums, samērīgums globālās pandēmijas apstākļos par tiesiskiem izaicinājumiem, ar kuriem esam saskārušies globālās pandēmijas COVID-19 laikā. Šīs dienas konferencē piedalās Eiropas Savienības tiesas tiesnesi un Rīgas juridiskās augstskolas profesori Inete Ziemele, Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesis doktors Mārtiņš Miks, Latvijas pārstāvis starptautiskajās cilvēktiesību institūcijās biroja vadītāja Elīna Luīze Vītola, Rīgas juridiskās augstskolas vicelektore doktora Arīna Mēlse. Un otrās daļas paneļa diskusijā piedalīsies Satversmes tiesas juridiskā departamenta vadītājs Kristaps Tamošs, augstākās tiesas tiesnesis Anita Kovaļevska un Latvijas Republikas tiesību sargs Juris Jansons. Konferences norisinās tiešsaistē, un tās tiešraide ir pieejama Rīgas juridiskās augstskolas mājaslapā, Facebook vietnē, kā arī portālā Juristu vārds. Konferences laikā skatītājiem ir iespēja uzdot jautājumus, ierakstot tos logā zem konferences tiešraides. Un tagad es vēlos dot vārdu Rīgas juridiskās augstskolas rektora pienākumu izpildītājam, profesoram Jānim Ikstenam. Lūdzu. Labdien, dāmas un kungi! Es priecājos sveikt jūs jau tradicionālajā Rīgas juridiskās augstskolas konferencē, kas veltīta cilvēktiesību problemātikai Latvijā. Nebez lepnumu vēlos atzīmēt, ka šogad konferencē ir tāda pusapaļa jubileja. Mēs to aizsākām 2006. Gadā un šogad konferencē aprit 15 gadi. Šī konference ir kļuvusi par gaidītu notikumu mūsu tiesību speciālistu kopienā. Tās augsto raudzi un reputācija ir veidojuši konferences dalībnieki, referenti un, protams, arī lietpratīgās diskusijas. Konferences satura aktualitāte ar vienu ir bijusi mūsu mācības spēku rūplokā, bet īpaši jau profesors Inets Ziemeles uzmanības centrā. Diez vai būs pārsteigums, ka šogad vairāk pievērsīsimies COVID-19 pandēmijai. Kā mēs to redzam gan Latvijā, gan faktiski citās valstīs, cīņa ar šo pandēmiju notiek dažādās frontēs, dažādās jomās. Varbūt tā skaļākā un redzamākā ir epidemioloģiskā, turpat blakus ir politiskā fronte, bet nešaubīgi tur ir arī psiholoģiskā un pilnīgi noteikti arī juridiskā. Turklāt tieši šajā pēdējā aspektā, juridiskajā aspektā, virkni tiesisko izaicinājumu, manuprāt, tikai tagad tā pa īstam sāk iezīmēties un iegūt tādu plašāku skanējumu. Atbilstoši 15 gadu garumā kaldinātajai tradīcijai, tad pirmajā daļā mēs iepazīsimies ar Latvijas aktuāliem jautājumiem, kas šobrīd ir nozīmīgi kopējā Eiropas cilvēktiesību aizsardzības jomā. Aplūkosim Eiropas cilvēktiesību tiesas aktualitātes un jaunākos nolēmumus, bet otrā daļa būs veltīta jau manas pieminētajiem tiesiskajiem izaicinājumiem pandēmijas laikā. Piemēram, kā pandēmija ir ietekmējusi tādu jēdzienu interpretāciju, kā likumvar cilvēktiesības, kas ir likumīgs tiesību ierobežojums ārkārtējā situācijā, kā sekmēt valsts institūciju, likumvars īstenošanas kvalitāte un daudz, daudz citu par dalībniekiem, jo runāju manu kolēģi ievrācināju. Es arī ļoti priecājos, ka konference ir kupli apmeklēta. Šeit piedalās ne tikai Rīgas juridiskās augstskolas mācības spēka, bet arī pārstāvi no ārlietu ministrijas, pārstāvi no augstākās tiesas, satversmes tiesas, praktizējoši juristi, advokāti. Un ņemot vērā šo respektablo dalībnieku sastāvu, es esmu drošs, ka šī būs vērtīga un bagātinoša piekdiena vai ražanas diskusijas. Paldies! Paldies, profesoram Ikstenam.
Un tagad vārds tiek dots Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesim, doktoram Mārtiņam Mitam. Lūdzu. Cienītās dāmas, godātie kungi, labdien. Sveiciens no Strasbūras, no Eiropas cilvēktiesību tiesas. Es patiešām gribētu pateikt lielu paldies Rīgas juridiskai augstskolai par iespēju turpināt šo tradīciju un rīkot cilvēktiesību diskusiju arī ārkārtas situācijas apstākļos. Jāsaka, ka ārkārtas situācijas ir demokrātijas mēraukla, cik lielā mērā valsts vara ierobežo un sabiedrība akceptē tiesiskas valsts principu darbību, demokrātiskos procesus un cilvēktiesības. Latvija šobrīd ir viena no divām Eiropas valstīm, kas uzskata, ka situācija COVID-19 pandēmijas rezultātā prasa izsludināt ārkārtas stāvokli un atkāpties no Eiropas cilvēktiesību konvencijas 11. Pantā garantētās pulcēšanas brīvības, kā to apliecina nu pat 21. Oktobrī iesniegtā Latvijas nota Eiropas padomas ģenerālsekretāram Eiropas cilvēktiesību konvencijas 15. Panta ietvaros. Tādēļ šis patiešām ir īstais brīdis un vieta runāt par cilvēktiesību aktualitātēm. Šis ir arī īstais brīdis runāt par pamatprincipiem, uz kuriem balstās cilvēktiesību aizsardzības sistēma. Arī Eiropas cilvēktiesību tiesai nākas atgriezties pie pašiem pamatiem un savos spriedumos runāt par tiesiskas valsts principu, varas dalīšanas principu, par principiem, kurus Eiropas padomas dalību valsts savstarpēji apņēmās ievērot un dalīt tos, kļūstot par Eiropas padomas dalību valstīm. Jāsaka, Eiropas cilvēktiesību tiesa arī nav vienīgā, arī Eiropas Savienības tiesai nākas atgriezties pie šiem pamatiem, jo īpaši Polijas situācijas kontekstā. Tajā pat laikā šogad 1. Augustā stājās spēkā 15. Protokols Eiropas cilvēktiesību konvencijai, kas konvencijas preambulā nostiprina subsidiaritātes principu un rīcības brīvības ietvaru doktrīnu, atgādinot, ka atbildība par cilvēktiesību aizsardzības nodrošināšanu vispirms gulstas uz dalību valstu pleciem. Šis subsidiaritātes princips jau atspoguļojas Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē, jo īpaši vārda brīvības un privātās dzīves kontekstā saistībā ar imigrācijas lietām cilvēku izraidīšanu no valsts, Eiropas cilvēktiesību tiesa aizvien vairāk paļaujas uz nacionālo tiesu veikto izvērtējumu un pārvērtē to tikai tad, ja pastāv īpaši būtiski iemesli. Šie abi procesi, no vienas puses pamatprincipu atgādināšana dalību valstīm un no otras puses paļaušanās uz nacionālo tiesu izvērtējumu, nebūtu nenorāda uz harmonisku cilvēktiesību aizsardzības sistēmu attīstību Eiropas un nacionālos līmeņos. Es domāju, tie drīzāk pasvītro pretrunu laikmetu, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Šie procesi vienlaikus izceļ arī nacionālo tiesu īpašo lomu ārkārtas apstākļos, pienācīgi pildīt valsts varu atsvaru funkciju, uzraudzīt kompetenču sadalījumu, likuma ievērošanu, vērtēt cilvēktiesību ierobežojumu samērīgumu. Samērīguma princips caurauž visas cilvēktiesības, un tas nepārstāja darboties ārkārtas situācijās. Pat ja valsts atkāpjas no starptautiskajām cilvēktiesību saistībām, arī pašai atkāpei ir jābūt samērīgai. Ja nacionālās tiesas pilda savu lomu, abstrahējoties no viedokļu polarizācijas sabiedrībā, spriež tiesu vadoties no cilvēktiesību aizsardzības jēgas un mērķi, nevis no personiskās pārliecības, un nodrošina pienācīgu līdzsvaru starp nereti konfliktējošām interesēm un tiesībām, tad Eiropas cilvēktiesību tiesai patiešām nav iemesli pārvērtēt šādu veiktu izvērtējumu. Tā ir arī cilvēktiesība aizsardzības un subsidiaritātes principa jēga. Cilvēktiesība aizsardzības nodrošināšanai jānotiek nacionālā līmenī, nevis Strasbūrā, jo mēs varam stiprināt Eiropas cilvēktiesību tiesu, Eiropas Savienības tiesu, taču, lai cik liels un spēcīgs šīs tiesas nebūs, problēmas, risinājums gulstas nacionālajā līmenī, nevis starptautiskā līmenī. Tādēļ arī atgriežoties pie mūsu šīsdienas diskusijas, kuras jēga un mērķis vienmēr ir bijis pārunāt aktuālos jautājumus, lai tieši tiesību normu piemērotājiem sniegtu jaunāko informāciju un arī idejas, kas var palīdzēt viņu darbā. Es domāju, šīs te nots arī pietiks runāt ievadvārdus,
un pāriesim un atvēlēsim atlikušo laiku runāt par cilvēktiesību jautājumiem pēc būtības. Paldies, lai mums interesants diskusijas. Paldies. Paldies profesoram Ikstenam un doktoram Itam par konferences atklāšanas vārdiem. Un...